Re! Viss ēters ir te! Un vēl ziemas olimpisko spēļu atklāšanas ceremoniju Pekinā jau gaida vairākums Latvijas delegācijas pārstāvju. Šodien ceļos Pekinu sāk arī biatloniste Baiba Bendika, distanču slēpotāja Patricija Eiduka, kalnu slēpotājs Miks Zvejnieks un Latvijas hokeja komanda. Īsi pirms izlidošanas ar sportistiem tikās Dāvids Freidenfelds. Mēs braucam pēc medaļām. Šāda pārliecība šodien valdīja lidostā Rīga. Mēs ceram uz to, ka mēs būsim melnais zirdziņš un pārspēsim stiprās komandas un brauksim cīnīties par medaļām. Gaidam, ka būsim tur, tad svētki sāksies. Mēs esam izcīnījuši tiesības spēlēt olimpiādē. Mēs nebraucam vienkārši piedalīties, bet mēs piedalāmies cīņā par medaļām. Hokeja komandā gan piedzīvots sastāv izmaiņas. Pozitīvas COVID-19 analīzes uzrādījušās Kārlim Čukstem un Artūram Kuldam. Biatloniste Baiba Bendika stāsta, ka ar ģimeni tikusies vien ievērojot distanci. Treniņi gan notikuši kā plānots. Ģimeni tikai tā teiksim pa gabals attiku un centos jā nekur lieki neiet. Dzīvojām viesnīcā, lai izvairītos no publiskā vietām un tomēr 4 gadu gaidīšana var beigties ar pavisam vienkāršu klapu vai iesnāmu. Bija vēlme ģimenei arī kādreiz paviesoties olimpiādē, bet ar šī brīža situāciju pasaulē skaidrs, ka tā ceļošana ir tāda, kāda viņa ir. Latviju olimpiskajās spēlēs pārstāvies 11 sporta veidos. Olimpisko spēļu atklāšanas ceremonija būs jau šo piektdienu. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.